10. un 11. martā Daugavpilī norisinājās labdarības pasākums Skaistuma diena, ko rīkoja Daugavpils lietišķo sieviešu klubs Olīvija sadarbībā ar Skaistuma salonu Anastasija D, biedrību Akonit, Latgales mācību centru un Daugavpils novada domes sociālo dienestu. Pasākums tika veltīts to sieviešu atbalstam, kuras audzina bērnus ar īpašām vajadzībām. Labdarības pasākuma Skaistuma diena ietvaros 18 Daugavpils pilsētas frizētavu meisteri Latgales mācību centra telpās sniedza frizieri un manikīra pakalpojumus 43 Daugavpils novada sievietēm un 11 bērniem, kā arī 18 pilsētas sievietēm, bērnu ar īpašām vajadzībām māmiņām. Pasākuma iniciators ir Skaistuma salons Anastasija D, kura meisteres piekrita rīkot akciju un iesaistīt tajā konkrētas sociālās grupas pārstāvjus. Я даже не могу подобрать слово, какой это красивый праздник. И клуб Оливия organizavala prosto... Man pat tagad trūkst vārdu aprakstīt, cik tie ir izdevušies skaisti svētki. Olīvija šo labdarības pasākumu sāk organizēt satarbībā ar citām sabiedriskajām organizācijām. Lielākais daudzums pilsētas salonu ir atsūtījuši šurp savus meistarus. Tik ļoti viņi bija atsaucīgi un piekrita. Mēs visi zinām, cik mūsu dienās ir grūti audzināt bērnus, bet šo bērnu māmiņām ir vēl grūtāk. Nevienmēr ir iespēja izrauties no mājām, atļauties aiziet uz frizēt, tevu, jo viņas visu savu laiku velta bērnam. Šodien visas, kas atnāca uz šo pasākumu, sajutās īpašākas un skaistākas, protams, arī dvēselē. Savu viedokli par Skaistuma dienas norisi paudusi arī labdarības pasākuma organizētāja un atbalstītāja Daugavpils novada sociālā dienesta vadītāja Anna Igorova. Šī akcija ir tiešām vērta to, jo tajās ģimenēs, kur aug tie bērni, kas ir ar īpašām vajadzībām, dažreiz ir ļoti smagas situācijas. Smagas situācijas gan ienākumu ziņā, gan laika ziņā, gan attieksmes ziņā, jo nevienmēr māmiņa var atrauties no sava bērna un atbraukt uz pilsētu, lai tikt kaut vai vienreiz gadā pie friziera. Un to, ko šobrīd izdarīja lietišķo kluba sievietes Olīvija, un man taisnīt vēlēšanās nosaukt viņas vārdos, tā ir Olga Maksimova, Vasilisa Pudovkina, Irina Gorkina, tas ir tiešām tāds dāvinājums novada ģimenēm, kur aug īpaši bērni, kam ir piešķirta invaliditāte, jo tas ir tiešām novērtējums darbs, un tas ir pirmo reizi sadarbībā ar sociālo dienestu. Sociālie darbinieki sociālajā dienestā visas šķīs ģimenes apziņoja, apzināja, kam ir tāda vēlēšanās, un Olīvijas klubs viņiem ļoti skaistus ielūgumus izveidoja, un tā ģimene katra bija pierakstīta savā laikā, lai varētu veltīt viņiem vairāk laika, un tas tiešām, redzot šajā salonā, kas notiek, vienkārši priecājās, sirds priecājās par to, ka mums ir labie cilvēki, un arī jāsaka lielu lielais paldies tiem meistariem, kas šo darbu veic, jo tas ir brīvprātīgais darbs, tas ir viņu brīvajā laikā no darba, un tas tiešām rāda par to, ka mēs sabiedrībā saprotam, kas mums ir jādara. Divu dienu garumā pasākumā piedalījās māmiņas no Maļinovas, Bikerniekiem, Skrūdalienas, Naujinas, Sventes, Laucasas, Medumiem, Demenes, Viškiem, Kalkūnas, Vaboles, Taboras, Līksnas un Vecalienas. Skaistuma dienas dalībnieces, Daugavpils novada sievietes un māmiņas izteica milzīgu paldies visiem akcijas organizatoriem un meisterītēm. Natālija uz pasākumu ieradās kopā ar meitu Anželu. Par akcijas norisi viņas uzzinājušas no pagasta sociālā darbinieka. Esam te abas kopā ar meitu un mums ļoti patīk. Izrauties no ikdienas parasti nesanāk, taču šī ir lieliska un skaista iespēja. Liels paldies akcijas organizatoriem! Больше таких вот людей, таких акций, которые делают людей красивых, счастливых. Būtu vairāk tādu cilvēku, kas dara citus skaistus un laimīgus. Par akcijas norisi uzzināju no pagasta sociālā darbinieka, kas man piedāvāja piedalīties, un es šo iespēju izmantoju. Очень хорошо. Вообще первый раз, наверное, такое, что всем дают очень красиво. Meisteri ir ļoti labi. Man patīk mans jaunais matu griezums un krāsa. Paldies visiem cilvēkiem, kas ienesa skaistumu un pavasari akcijas dalībnieku sirdīs.